Patīk ceļot. Aizbrauc kaut kur. Nu, kur piemēram? Kur var skaistu rudeni redzēt? Zilajos kalnos. Nu, pie jūras tā. Kā var izbaudīt rudeni? Lasīt lapas, grābt lapas, ja ir māja. Vēl. Fotografēties. Bērnam patīk izklaidēties lapas visiem. Ratēm stāgāt. Nu, lezin, skaisti ir. Tāpat kā Siguldā arī skaisti, kad rudenis lapas un viss. Domāju, ka pastaigājoties pie dāmas, visticamāk. Staigājot, skatoties dabā, kas notiek. Lasot lapas, raidoties pa gaisu, nezinu, brienot ar gumīniekiem pa peļķiem. Tas jau no bērnības, bet tas ir forši. Kā jūs šķiet rudenis ir skaistas gada laiks? Man noteikti. Es jau priekšāk vasarai, bet rudenim man nav nevaina. Šeit mēs īsti nevaram vienoties, bet es domāju, ka rudenis ir ļoti skaists. Skaistāks nekā vasarā. Bildēju! Tā arī izbauda ar fotoaparātu rudeni. Kā jums kā fotogrāfam, man liekas, rudenis ir skaists gada laiks? Krāsas ir ļoti skaists, un līdz ar to arī daba ir skaista. Skaistās lapās, kokos, un es domāju, ka te pat ogrēni mums nav jābrauc Siguldu. Rudens ir skaists gada laiks? Es domāju, ka katrs gada laiks ir ar savu skaistumu. Rudeni? Kas var būt skaistāks par rudeni? Es esmu rudenī piedzimis. Es esmu mūžīgais students. Man tā skolā nosauc, es dzimis 1. septembrī. Rudens ir skaists, jāpriecājies. Citi jau brauc uz Siguldu, bet Siguldā, ziniet, tur cilvēku masas, tā nav atpūta, bet mazā ogrīte. Skaisti. Mētāties ar lapām. Taisīt no lapām visādas rozītes, kad sagrēb lapas var lēkāt pa kaudzēm, jā? Kā jūs šķiet, vai rudens ir skaists gada laiks? Jā. Kurš jums ir mīļākais gada laiks? Vasara.